Joprojām turpinās dziesmu un deju svētku lielu uzveduma mūžīgais dzinējs un liela koncerta Balts deju kolektīvu koprepertuāru pārbaudes skates. Žūri jau ir vērtējusi vairāk nekā pusi deju svētku dalībnieku, un šīs nedēļas nogalē žūrijas priekšā stājās Kuldīgas novada deju kolektīvi. To varēšana dažāda, sākot no otrās līdz pat augstākajai pakāpei, tomēr emocijas un prieks par gaidāmajiem svētkiem visiem vērtējams augstākajā pakāpē. Turpina Ieva Benfelde no Skrundas televīzijas. Šķiet, ka nav neviena kaktiņa Skrundas kultūras namā, kur nenotiktu rosība. Gaisā virmo satraukums, kas mīs ar prieku. Vēl mirklis un 13 Kuldīgas novada deju kolektīvs stāsies žūrijas priekšā, lai parādītu, kā ir apguvuši dziesmu un deju svētku repertuāru. Vispirms katra kolektīva izlozētā deja, pēc tam izvēles. 13 novada kolektīviem jaunieši ir viens – tautas deju ansambles Venta. Man likās, ka bija diezgan labi. Viss stress nogāja un es biju priecīgi dejojot, ka es domāju, ka bija ļoti labi. Tu līdz jāiet tā? Jā! Tā. Cenšamies nesatraukties, būs labi uz visiem 100. Obligāti. Kad tev vēl, ja ne tagad? Un vidējās paudzes deju kolektīvs Suiti dodas savā izlozētajā dejā zintnieki. Pērni kolektīvs nosvinēja savu 40 gadu jubileju un ir pilns dejot prieka joprojām. Nu ir nodejot. Jā, jo sanāt. Šķiet, ka sanāt vienvarši. Tāds ļoti satraukums lietas un pacilātīs. Viss kopā tā emocija tā. Varši bija ļoti labi. Beigas! Pašam ir pavisam kaut kas cits, un tad, kad dejot tavu dejotāju, tā ir pilnīgi cita sajūta, un liekas, ka iekšā viss griežās tik ātri, ka tu nespēji tikt tam visam līdzi. Nu, no manas es prasu, ka man nācās nolikt visus savus plānus, kas ir saistībā ar riteņbraukšanu malā, un nu, pievērsties 100% darbam ar dejošanu, jo tas ir darbs trīsreiz nedēļā un gatavoties. Es esmu priecīgs, es lepojos ar viņiem. Kolektīvu domājuši arī par jauniem skatuvu stērpiem, bet bandavas dejotāji, piesaistot projektu Darīsim paši finansējumu, tekstilmāksnieces Baibas Rīters vadībā paši noauduši jaunu kolektīvu karogu, ar kuru dosies gājienā. Redzi, kur ir tavā rindiņa pusī burtiņš? Prezidents teica, viņam ir šitas. Mums ļāva aust taisnus mazus gabaliņus, ja, jo tur, kur ir skaista krāsu pāreja, mēs vēl neesam tik profesionāli, lai varētu to darīt. Žūrija vērtēja deju tehnisko un māksniecisko izpildījumu, ritmiskumu, tautstērpu valkāšanas kultūru un kopiespaidu. Ļoti būtiski skatējs. Mums, protams, ir skatīties, lai tās līnijas būtu taisnas un lai būtu tie soļi precīzi, lai mēs Daugavas stadionā varētu to zīmējumus precīzāk izveidot. Bet pats būtiskākais, manuprāt, ir emocija. Pašam gribējās līdzi smaidīt no tās dzirksteles acīs un tiem sirmajiem kungiem, jo īpaši. Koprepertuāru pārbaudes skatas noslēgsies māja sākumā. Pavisam svētkiem gatavojas 707 deju kolektīvi. Ieva Benfelde, Lanspēršvits, Skrundas televīzija.